Man ir dienas, kad es lasu sešas nodaļas, septiņas nodaļas cauri Bībelē. Es lasu viņas un lasu krieviski, cenšos lasīt angliski. Es cenšos, lai tas vārds ir manī dzīves. Bet tad ir dienas, kad es neizlasu nemaz. Bet ir pants, viens pants, kur es domāju. Un brīžiem liekas, ka veselu dienu domājot par vienu vienīgu pantu, un vakarā, kad es ielienu gultā, es uzvelku segu uz ausīm, un es meditēju par to. Gluži kā tu rakstīts, tie, kas nakti un dienu pārdomā par taviem baušļiem, viņš ir svētīgs. Un tā starpība rodās tad, kad ir sausais gads. Tad, kad visiem ir visa kā diezgan, tad visi zaļo. Bet tas, ko tu dari ar Dievu vārdu, vai tu ēd no Dieva galda, vai no kāda cita galda, tas parādās tajās grūtajā laikā. Domā par vienu pantu, meditē par to. Pats tas brīžiem paceļ te. Tev liekas, ka tu lido par to, 2. Korintiešiem 5:17, tādēļ, ja kas ir Kristu, tas ir jauns radījums. Es vilni, tu esi jauns radījums. Vecais ir pagājis, vilni, tu esi jauns radījums. Vilni, tu esi jauns radījums. Un es aizveru savus acis. Tādēļ, ja kas ir Kristu, ir jauns radījums. Kas bijis, ir aizgājis. Viss ir kļuvis jauns. Viss ir jauns. Viss ir jauns. Viss ir jauns. Tas kaut kas notiek ar mani. Es kļūstu par vārdu. Ja tu nemeditē, tā ir īsta meditācija. Domāt viņu vārdu. Domāt viņu vārdu. Tas pārvērš par tevi. Ja tu domā, viņš uznes manus grēkus savā miesā pie stāba, lai es grēkiem mirst dzīvot taisnībai ar viņu prūcēm. Es esmu dziedināts. Es esmu dziedināts. Es eju gulēju, es domāju. Es esmu dziedināts. Es tik ļoti noticu tai dziedināšanai, ka es nespēju noticēt, ka man vēl sāp. Un kad mans ķermenis saka, man sāp, manī rodās milzīgs konflikts. Es tik ļoti esmu pārņemts ar dziedināšanu. Pusu no manis jau ir vārds. Un man vēl mazliet jāpadomā. Un tad tas vārds pārņems otru pusi. Un es ieraudzīšu to, ka vārds ir tas, ar ko Dievs mani baro un mani paceļ.